šodien esam fotos, es jā, kopā ar mazo Bruno. Un Bruno ir viens laimīgs, laimīgs puika. Bet, lai būtu laimīgs puika, ir svarīgi, lai ir arī vesels zarnu trakts un pats bērniņš jūtās lieliski. Par to, kā to panākt, tad mēs arī šodien parunāsim. Zinu labāk! Kopā ar zīmolu Lil, love your life! Klau, es skatos, tu tik labi tiec galā ar bērniem. Fotosesijās, man uzreiz ir jautājums, vai tev pašai ir bērni? Jā, divas meitas. Kāds vecums? 6 un 12 gadi. Jā, es nezinu kā tev, bet es atceros to dienu, kad es atnesu pirmo meitu mājās. Faktiski, man tā sajūta bija tiešām tāda, kad mēs nevis atbraucām, bet es atnesu mājās. Mēs nolikām uz dīvānu ar vīru uz viņu un tā skatījāmies un domājām, nu, ko tālāk. Kaķis pienāca vēl klāt, paskatījās arī un domāja, tā, kaut kas te ir atbraucis, ne tā kā vajag. Un tad, protams, sākās viss tas virpuls ar bērniņiem un ar bērniņu, ar nākamo bērniņu. Kā tev gāja tajā pirmajā gadā? Mocīja tevi ar... Jā, pirmai meitai bija diezgan smagi. Yeah. Jā, mēs tiešām mocījāmies gan ar vēderiem, gan nakts gošanām bija skarbi. Ko tu, piemēram, darīji, kad bija tas vēderi jautājums? Jums liekas, tas visiem ir. Nu, vēderi jautājums mēs tiešām risinājām ar tiem pašiem probiotiķiem. Mums arī ģimenes ārsti viņus ieteica, jā, tāpēc... Jūs maloči esat paveicās ar ģimenes ārsti, kur jā. Tā kā ieteica un pateica, ka tas varētu palīdzēt. Un tu arī reāli jūti, vai ne, ka nu, tas bija tiešām atšķirība, jā. Man prieks tev, Mundiši, šodien satikt. Un šodien mēs runājām par bērniņiem. Un, lai gan es esmu divu bērnu mamma, ja, un mēs visi esam cilvēki, bet es saprotu, ka tā, mums ir ļoti liels atšķirības starp to, kas tad ir vajadzīgs tiem mazākajiem cilvēciņiem un pieaugušajiem. Pirmkārt, jau pati organismu uzbūve ir atšķirīga pieaugušam bērniņam. Tu zini, ka mazulīts piedzimstot, nu, kāpēc viņš ir to aizsargājums un viss, ne? Tāpēc, ka viņam arī ne tikai ārēji viņš ir ļoti pasargājums, bet arī iekšēji viņam viss vēl veidojās. Nu, viņš ir kā tāds sūklīts, kas viss jā, ir pat tāda zinātniskie pētījumi, kur saka, ka bērniņš piedzimst ar pilnīgi sterilu mikrovidi vai pilnīgi sterilu mikrobiomu, kas patiesībā vēl nekāds mikrobioms nav, jo mikrobioms tas ir atkarīgs noteikti no dzemdībām, vai nekādas tās ir arī. Jā, patiesībā ne jau tikai no dzemdībām. Viens ir dzemdības, jā, tad ir ķeizargrieziena dzimušiem bērniņiem jau ir mazāk šo te labo baktēriju, kuras parasti normālā veidā bērniņš iegūst savu dzemdību ceļiem, vai ne? Bet skaidrs, tas nav vienīgais faktors. Ir ļoti daudz māmiņas, kas saka, nu kā nu mēs kādreiz, nu pat ne māmiņas, vecmāmiņas tās. Kādreiz taču bērniņa auga, viss bija kārtībā, nu kas tad pēkšņi tagad ir noticis? Nu noticis ir īstenībā ļoti daudz. Vide, kurā mēs dzīvojam, ir mainījusies. Šis gadsimts vispār ir tik strauši ar izmaiņām, ka cilvēku organismam ir ārkārtīgi grūtam pielāgoties. Tas jau ir gads un 4 mēneši. Gads un 4 mēneši, nu kā jums gāja dzīvojoties vēderā un tad arī pēc tam? Kā? Nu vēderā vispār ļoti labi Bruno gāja, mamu viņš īpaši, kā teikt, nemocīja un es jūtos labi visu to laiku. Un Bruno pēc tam arī mūs lutināja ar savu uzvedību, viņam nebija tādas problēmas ar vēderiņu. Šodien mani bērni lietotos probiotiķus, bet mazajiem jūs varbūt arī devāt? Jā, pēc ārsta ieteikuma mēs lietojām probiotiķus un arī D-vitamīnu. Mēs pirmajā dzīves gadā tikai vienreiz slimojām, tā ka arī pēc šīs antibiotiku lietošanas lietojām probiotiķus. Un... Es sīkni tev gribēju pajautāt vienu tādu interesantu jautājumu. Vai tu zini, cik Latvijā katru dienu dzimst bērniņu? Nē, man nav nejausmas. Es pieņemu, ka daudz, bet es varētu pateikt 10, varētu pateikt 18 vai 50. Jā, nu Latvijā katru dienu piedzimst 50 mazuļi, varētu. Kas, diemžēl, ir mazāk nekā iPhone telefona, kas tiek pārdot katru dienu Latvijā. Jā. Man šķiet, ka mūsdienās mēs daudz lielāku uzmanību pievēršam tehnikām, tašādām aktualitātēm. Mēs vispār ārējām ārišķībai un ārējām izpaustmēm. Un šodien mūsu stāsts arī ir tieši par šo iekšējo pasauli vai tam, ka mums vajadzētu šo te uzsvaru tomēr uz bišķiņ lielākām vērtībām nekā uz telefoniem pievērst un šī gadījumā uz bērniņiem un uz bērniņu ieguldījumu tālākā nākotnē. Šodien es zinu, kā sev palīdzēt un arī savām abām lielajām, nu jau meitām, jo mēs lietojam lielu biotiku, bet tad, kad viņas bija vēl zīdaiņi, tad tāda produkta nebija. Un, protams, mēs izdzīvojām visādus spektrus ar visu kaut ko.
šodien ir foršāk. Šodien ir jaunajām mammām un mazajiem mīļajiem bērniņiem kaut kas, kas viņiem var palīdzēt, vai ne? Jā, es to piekrītu arī tad, kad mans dēliņš aug, mēs ļoti ilgi pārdzīvojam koliku laiku, kas bija pirmais simptoms, ka kaut kas nav kārtībā ar mikrofloru. Un arī nebija nekādu alternatīvu. Pārsvarā tie līdzekļi, kurus ārsti iesaka, kas jau ir kā zāles, tie satur ķīmisku sastāvu. Un par to būtu ļoti jāuzmanās arī lietojot. To var lietot tikai tad, kad ārsts to nozīmē pašiem uz savu galu. Nē, atšķirīgi ir probiotiķi, šī gadījumā Lil Biotic Baby Pro Plus, kas ir jaunums. Es esmu starp citā, nu jā, plus jā. Droši vien ir jaunums, bet baby mēs lietojam. Es ar kastīti, lai tu saprastu jā. To atšķirību. Tātad šī gadījumā šis produkts ir Pro Plus vārds jau vien nozīmē, ka esi pilnvērtīgi izveidot sastāvs. Pilnīgs sastāvs, kur kompozīcija ir tieši piemērota zīdaiņiem no dzimšanas, bet arī bērniņiem, kā jau tu teici, tiem manām meitām, kurus nespēja norīt kapsules. Jā, bērniņiem vajadzīgs īpašs rūpes, kad viņam esam piemēru apģērbs. Jā. Bērniņš piedzimst kails. Mēs viņu apģērbjam mazo drēbītes, ne jau pieaugušo drēbītes, vai ne? Un šī gadījumā arī tā mikroflora. Šī mazulīša mikrobioma prasa šīs te īpašās drēbītes vai pārreizos cēlumus vai baktērijas, kā mēs to sakam. Un šī gadījumā Baby Biotic Pro Plus sastāvā ir atlasītas īpaši mazuļiem nepieciešamās lakto, jeb pienskābas baktērijas, bifidobaktērijas un streptokokus kompleks. Katra šī baktērija ir ar kliniskiem pētījumiem pierādīta, kā vitāli svarīga mazulīšu mikroflorai, lai tad veicinātu šo te labvēlīgās mikrofloras augšanu. Es uzreiz domāju, nu, kad, ja man būtu zīdēns, tad kā viņam iedot? Vienkārši mēs pilinam mutē, ja? Nu, redz, jo, nu, arī padomāts par to, lai šī te iedošana būtu viegla. Šeit ir pipetīte, tā kā mazulītim paņemot, un mēs varam ļoti viegli ielikt mutītē, jā. Un tā mēs arī daram, bet ir jāatcerās viena svarīga lieta. Pirms katras lietošanas pudelīte ir ļoti kārtīgi jāsakrat. Kāpēc? Tāpēc, ka sastāvs ir dabīgs, tur netiek pievienots nekādas ķīmiskas palīgvielas, lai saglabātu, viņš nosēžās. Tad kārtīgi sakratam un tad dodam, lai šī te mikstūriņa ir sajaukusies. Zīdēnīšiem no dzimšanas līdz 3 gadiem tie būs 5 pilieni, bērniem no 3 līdz 6 gada tie būs 5 līdz 10 pilieni, un tad no 6 līdz 12 un arī pieaugušiem tie ir 10 vai vairāk, ja tā ir norādījis ārsts. Tas ir jāņem vērā, ka šeit ir lielākais baktēriju daudzums, kādu tu vari atrast produktos. Te arī var redzēt, ka tas ir spēcīgākais produkts tirgu, baktēriju dažādību un daudzumu ziņā. Ja tad tu vari būt droša, ka tu esi izvēlējusies labāko produktu. Cenāk, ka te ir 1,5 miljardi. Jā. Un tu pareizi saki, tie ir miljardi, un es gribētu to vārdu uzsvērt. Tas ir jāatcerās salīdzinumā, piemēram, ar bankas kontu. Ja tev bankā ieskaita 1 miljonu, nu, ir liela atšķirība, vai tur pēkšņi tev ieskaita 1 miljardu vai 1 miljonu. Un ar baktērijām ir līdzīgi. Es pieņemtu tādu skatījumu. Nu, ar baktērijām ir līdzīgi vairāk, šī gadījumā ir labāk, tam miljardam ir tiešām nozīme. Tas daudzums, ko tu pirmīt minēji, tas ir tā dienas deva, vai ne? Tie pilēni attiecīgi ir atsmēni. Tā ir dienas deva, kas ir nepieciešama, lai tad šīs te labās baktērijas varētu izveidot to savu koloniju. Vēl kāda svarīga lieta, kas jāņem vērā, ir šis te pagatavošanas veids. Tā kā tu zini, ka biotika, Lil Biotic ir kapsulās pieaugušiem, jā, tad viņas ir liofilizētas, tas ir kaltēti saldētas. Šī gadījumā tāpat liofilizētas vai kaltēti saldētas ir arī baktērijas. Tā vienkārši runājot, viņas ir iemedzinātas, viņas ir aizgājušas gulēt, un viņas arī šajā suspensijā tādas ir. Bet te ir vēl jāņem vērā, ka šīs te baktērijas ir pēc īpašas tehnoloģijas izveidotas, lai viņas šajā suspensijā nepamostos pirms laika. Tikai tad, kad nonāk puncītī, jā, 2 stundu laikā viņas sāk atdzīvoties un aktivizēties. Jāņem vērā arī, ka bērniņam atšķirībā no dažādiem gan veselības stāvokļa, gan tiem pašiem kilogramiem, šī te labvēlīgais rezultāts būs manāms no 7 līdz pat 30 dienām ilgstošā lietošanā mēs varēsim redzēt jau kādas labas uzlabojumus. Bet ir bērniņi, kuri tiešām to izjūt jau pēc pāris stundām. Un tālāk paskatīsimies pediatra ieteikumus cīņā pret kolikām. Bērns piedzimst ar ļoti mazu daudzumu labo baktēriju,
arī ir ļoti maz fermentu, kas šķeļ barības vielas. Līdz ar to, lietojot probiotikas, mēs ātrāk palīdzam sakārtoties zarnu traktam. Un, ja ir šīs regulāra, ja sākā šīs kolikas, tad ir ieteicams, šīs baktērijas ir ieteicams noteikti. Kolika gadījumā iesakāms ir bērnu nolikt uz punču, lai viņš padzīvojās. Guļot uz vēdera, mazulis izmasē, pats izmasē sev punci. Un šie gaisa burbuļi, kas klīst pa zarniņām, tad vai no ar purkšķu vai ar attraugu smuki iznāk ārā. Ja mēs runājam par kādiem vingrojumiem, par kaut ko, nu, griezies atpakaļ. Griezies, lūdzu, parādīsim, nodemonstrēs. Labi? Tad var veikt tādu... Nu, vieglu masāžu, nu, vairāk tā būtu kā glāstīšana, pulksteņa rādītāja virsienā. Šādi var glāstīt, un arī tad mēs iekustinām zarniņas, un šīs gāzes tad arī nu, iet savu ceļu. Vēl var arī likt kājiņas, pavingrināt kājiņas, pievilkt pie punča, apļot kājiņas gūžu locītavās. Mēs runājam, protams, par kolikām, kas ir liela problēma, kad mazulītis ir tāds un nevar izstāstīt, kas tā vaina un tās kolikas. Bet kas ir varbūt vēl tādi faktori vai situācijas, kurās mēs teiktu, ka jā, vajadzētu tomēr sākt lietot arī šo? Pat ja kolikas nav kādam paveicās. Tad kolikas jau nav vienīgais, kas ir pierādīts, ko labvēlīgās baktērības, ja pareizi mikroflora, spēj novērst. Un šī gadījumā ir daudz pētījumu par to, ka tie ir dažādi ādas saslimtības faktori, kas tiek novērsti. Tad eksēmas, jā, alerģijas dažādas, psoriāzes, tostarp arī ģenētiski dažādas slimības, kas mums nāk līdz tiemžēl mantojumā. Šī labvēlīgā baktērija vide pareizā kombinācijā var cīnīties un mazināt šos te faktorus līdz pat tam, ka tie tiek novērsti. Tostarp tā ir arī, piemēram, šī te glutēna nepanesība, kas tagad ir ļoti aktuāla, vai laktozes nepanesība. Ja? Tās visas ir sekas no tā, ka bērniņam mazam esot nav bijusi šī te pareizā mikrobioma, kas iemācās līdzīgi kā mūsu imūnsistēma tik galā, jā. Un vēl kāds svarīgs faktors, ko es tikko arī pieminēju, tā ir imūnsistēma. Tas, vai bērniņš bieži slimos vai reti slimos, arī jau veidojās pirmā gada laikā. Tad šī te mikroflora, pareizi mikroflora, arī rūpēsies par to, lai šī te imūnsistēma būtu pietiekami spēcīga. Nu, nerunāsim tālāk par tiem faktoriem, ko mēs esam citreiz jau runājuši. Jā, kas ir viss kopē. Jā, tas viss ir tiešām tas sākums, tas pamatiņš ir šī te pareizā mikroflora. Tā kā tas, kā es jau teicu, tas ir šis ieguldījums nākotnē mazulītim, ko mēs varam iedot jau pašā sākumā. Māmiņam droši vien būtisks faktors un ērts faktors būs tas, ka šis produkts nav jāuzglabā leduskapī. Tad mums nav jānopērk aptiekā no leduskapja, neiznes jāliek leduskapī, bet ir jāņem vērā, ka produkts ir jāizlieto 25-30 dienu laikā pēc atvēršanas. Jāņem vērā, ka šeit nav pievienotas ne konservanti, nekādas citas ķīmiskas vielas, līdz ar to tas ir dabīgs produkts. Jā, un daudz no mums īstenībā pat to neapzinās, un lai gan šodien es arī daudz ko no tā zinu, ja tā paskatās atpakaļ tos 12 gadus gandrīz, tad mana daktere bija fantastiska un ļoti daudz ko norādīja, bet, protams, es pat varbūt arī neuzdevu daudz jautājumus un nebija arī kaut kādi preparāti, nebija pieejami tādi. Īstenībā ir forši, ka tā mūsdien zinātne iet uz priekšu un šodien ir tāds produkts kā Wilbiotic Baby Pro Plus, ar ko mēs varam palīdzēt bērniņiem, jo nu, patiesībā bez veselības jau mums nekā cita nav. Tas ir pats galvenais. Mēs visi zinām, cik svarīga ir kustība, un tieši tāpēc es šodien esmu ieradusies veselības centrā 4 pie fizioterapeits Aijas, lai noskaidrotu, vai kustība ir svarīga arī mūsu nerviem. Kā ir? Jā, protams. Nu, nervi tie taču tur, nu, tie nav muskuļi. Muskuļiem vajadzīga kustība. Kāpēc nerviem? Pag, mums jau būtībā nervi impulss arī ir kustība. Jā, piekrītu. Jā, un pašam nervam viņam ļoti svarīga arī slīdēšana. Viņam ir jāslīd, lai viņš varētu aiziet un iedot to informāciju tam muskuļam. Ko mums vajadzētu darīt, lai nu, mums tās rokas un kājas kustētos un tie visi nervi nu, nosūtīt tos impulsus turien tur, kur viņus vajag nosūtīt? Nu, mums droši vien vajadzētu piedomāt pie kustībām. Pie tā, cik mēs viņus daudz taisam, cik pareizi mēs viņus taisam. Un būtībā, protams, kad vēlams arī veikt vingrojumus. Varbūt tev pašai ir kādas sūdzības? Nē. Nav. Roka nav tirpusi. Nē.
Nē. Kāja varbūt? Nē, man roka ir tirpus tad, kad es esmu viņu nogulējusi, bet vai tas ir kaut kāda, tā ir kaut kāda pazīme, tas ir, kad kaut kas nav kārtībā jau ar nerviem? Nu, tā varētu būt viena no pazīmēm, bet tas notiek regulāri. Nē, viena tāpat roka regulāri nē. Bet tomēr tam jāpievērš uzmanību, un ja tā tirpšana pieņemsim nepārie dienas laikā, tomēr labāk ir meklēt ārsta palīdzību, bet kamēr tas ārsts tiek sagaidīts, tikmēr varētu jau veikt kādus vingrojumus. Un tad mēs uztaisīsim varbūt rokām vingrojumiņus, varam apsēsties uz bumbas. Un paņemsim pavisam vienkārši, sāksim ar pleciem, uzliekam plauktas šeit un aiziet viena roka uz priekšu, otru uz aizmuguri. Un kas tagad mums tur notiek? Kādas nervus, kuriem impulss? Mēs izkusinām gan plecu joslu, gan arī šajā gadījumā būtībā mēs mazliet mobilizējam arī ulnāro nervu, viņu tā kā veicinam viņa slīdēšanu šādā veidā. Un mēs paņemsim viņam vēl vienu vingrojumu, uztaisam rokas šādi. Un pieliekam šādi. Un šādi. Un šādi. Un kas mums tur kustās? Šis mums arī būs vairāk priekš alkoņa nerva, kuru mēs varam šādā veidā pamobilizēt. To mēs varam darīt gan profilaktiski, gan jau tad, kad ir problēmas. Ja teiksim, mēs jūtam, ka mums parādās tirpšana, kas aiziet uz piekto pirkstiņu, mazo pirkstiņu, jā, tad mēs varam šādi jau izkustināt viņu. Jo ir pētījumi, kas pierāda, ka šis ir ļoti efektīvi. Bet kas īsti ir neiropātija? Tas ir nervu šķiedru bojājums, kas būtībā lielākoties izpaužās ar tirpšanas sajūtu. Un tas ir tas, ko noteikti nevajadzētu palaist garām. Un mans ieteikums ir ļoti laicīgi. Tikko sāk tirpt plauksta, pirksti, visa roka, uzreiz doties pie ārsta. Tad tie ir tie pirmie SOS simptomi, kad mums vajadzētu? Jā. Protams, tālāk pievienojās arī jušanas traucējumi, kas vairs to roku tik labi neizjūtas, nevar saņemt priekšmetus, pieņemsim, rokā. Bet tas varbūt arī ir kājās. Nu, pieņemsim pie cukura diabēta, kad mums ir polineiropātija, kad es neizjūtu arī pēdu. Un tāpēc cukura diabēta pacientiem ir īpaši svarīgi regulāri apmeklēt ārstu, veikt kustības un arī sekot līdz tam, lai es tomēr izkustinu visu kāju, pēdu, lai nerastos spēka zudums. Būtībā, kas tad ir nervi un kāds ir viņu uzdevums, ja? Nervu šķiedru uzdevums ir vadīt impulsus. Vadīt impulsus no tās vietas, kur ir viņi radušies, uz vai uz muguras smadzenēm, vai uz izpildu orgāniem, tur, kur ir viņu mērķis, ja? Un nervu šķiedra ir būvēta no tāda centrālā cilindra un to apņem mielīna apvalks. Un vispār nervu šķiedras vada dažādus impulsiņus. Sāpes, temperatūru, pieskārienu, ķīmisko. Skaidrs. Tad sanāk neiropātijas rezultātā mums šie impulsi ir atraucēti. Atraucēti. Tad kā, ja tad tā tirpšanā, jeb tās skudriņas ir pirmais sasignāls? Tā ir izpausme, jā, ka nervs var tik bojāt dažādi iemesli pēc. Šeit, ja runājam par karpālo kanālu, tad ir tā, ka šeit pie plaukstas locītava, šeit nāk pāri tāda masīva bieza saite, un viņai cauri nāk nerviņš. Kas inervē pārsvarā šos te trīs pirksts. Ja? Tad cilvēki jūt, ka pirksti biezāki, neveiklāki. Mūsdienās šo te lietu novēro ļoti daudz biroja cilvēkiem, kas ikdienā strādā peli, diemžēl. Tas, ko mēs varam sākt dienas laikā darīt, ik pa laikam izkustināt gan pirkstus, gan plaukstas. Un tad mēs varam paņemt šādi, paņemam īkšķus, šeit pievienojam, saliecam plaukstas un iztaisnojam tā riktīgi iztaisnojam. Un atkal īkšķus pie mazā pirkstiņa, saliecam un iztaisnojam. Un uztaisīsim apļus ar rokām. Ļoti skaisti apļi, jā. Iztaisnojam rokas uz priekšu, noliecam uz leju. Uz augšu, uz leju. Sakiet, lūdzu, kādi ir visbiežākie cēloņi vispār neiropātijā, ja tā ņem? Ļoti dažādi. Piemēram. Tā var būt tātad nerva nospiešana, asinsrits traucējumi, jā. Tie var būt dažādi ķīmiski aģenti, kaut vai sadzīves ķīmītai skaitā vienam otram, jā.
Tā var būt arī pēc lielajām operācijām, kaut kādām garajām. Dažādi iemesli, radikulopātijas arī skaitās, nu, tipa, tā ir saknīša patoloģija. Piemēram, ja disks vai spondilofitiņi vai vienkārši skriemeļi nosēžas. Un tas ir, kad mugurkaulā, kad saka, ka sāp kāja vai tirpst kāja, tieši tā, tas var būt no... Tas ir pateicoties tā tad, vai diska vai spondilofiti ietekmēs nervu saknī. Bet vai mēs varam kaut kā sev palīdzēt? Nu, varbūt pret šo tirpšanu, jā, es saprotu, ir kustības, bet varbūt ir kāds minerālvielas, vitamīni, ko mēs varam, kas mums palīdzēs nerviem arī būt stipriem. Nu, pie tirpšanām es teiktu, klasiski jau jāuzlabo ir tātad šī te impulsa plūsma pa nerviem, tā būtu B grupa. Tātad B1, B6, B12. Tātad visi B vitamīnu kompleksi. B kompleks, jā. Un jo B1 ir svarīgi arī tieši pie impulsu vadīšanas, B6 viena no galvenām īpašībām arī ir smadzenēs ražot neirotransmiters, tas ir to vielu, kas arī palīdz impulsu vadīšanai. Un palīdz pret sāpiem. Nu, piemēram, serotonīns, ja, kas tiek saukts par labā garstāvokļa hormonu, un tātad bez B6 viņš īsti nestrādās. Nu, B12, protams, mēs zinām pie visām tirpšanām, pie asins rādes, pie, nu, neaizmirsīsim arī D vitamīnu galā, ja, kas, diemžēl, arī trūkst. Bet no šī B grupa nevēl tiek saukt arī par nervu vitamīniem. Bet kā ir, mums tomēr tas piedāvājums ir ļoti plašs B grupas vitamīniem. Uz ko vajadzētu vērst uzmanību? Kas mums jāskatās uz tās paciņas? Jāskatās, lai būtu devas pietiekamā daudzumā un pietiekam labi sabalansēts. Ja? Neurorubīn Forte Lactab – efektīva papilterapija pret muguras sāpēm. Neurorubīn Forte Lactab apvalkotās tabletes satur B1, B6 un B12 vitamīnu kompleksu, kas lietojams kā efektīva papilterapija pie neiroloģiskām sāpēm. Lieto kā palīga līdzekli pie akūtiem un hroniskiem neirītiem un neiralģijām, piemēram, muguras sāpēm, diabēta un citām polineiropātijām. Es parādīšu dažus ingredientus priekš kājām. Arī būs tur nervu mobilizācijas, iesim guļš uz muguriņas. Saliecam kreiso kāju. Labo paceļam augšā. Mazliet zemāk. Jā, labi. Un paņemam pēdu uz sevi. Noturam. Uztaisam ielpu. Izelpu. Pēda projām uz sevi. Cilvēkiem, kuriem ir sūdzības, šis varētu būt diezgan apgrūtinoši arī. Protams, mēs taisam tajā amplitūdā, kur mēs jūtamies labi. Komfortabli. Kur šis sūdzības tā kā nepastiprinās. Noliežam lejā. Labi. Guļus uz sāniņiem. Un iztaisnojam kājiņu uz priekšu. Kuru? Augšējo apakšējo? Augšējo kājiņu. Jā. Un šeit mēs arī uztaisīsim pēdas kustības uz sevi. Tā, kur roku? Roku liekam zem galvas, lai ir ērti. Un arī pēdas kustību uz sevi projām. Liels paldies, Aija! Lūdzu! Lūk, viss, par ko mēs šodien runājām, var būt patiešām ārkārtīgi nopietni. Un tāpēc atceramies kustības un B grupas vitamīnu rūpējas kompleksā par to, lai mūsu nervu sistēma būtu vesela. Bet tagad, atā, lai jauk jums diena!